Re, viss ēters ir te! Sveiks! Man prieks tevi satikt. Nu tad iesim! Epidemioloģiski drošu kultūras pieredzi svaigā gaisā piedāvā audio pastaigu veidotāji. Līdzīgi kā nopērkot biļeti uz teātri vai kino, audio pastaigu stāsti uzbur jaunu pasauli un iedarbina iztēli. Audio pastaigas ir ideja, kas radās klausoties podkastus un staigājot pa pilsētu un saprotot to, ka apvienojot to, ka skaties uz kaut ko un par to klausies, varētu būt baigi interesanti. Tādai pastaigai iedot tādu papildus dimensiju. Vajadzīgs ir tikai telefons ar internetu pieslēgumu un austiņas. Ja tu stāvi Brīvības un Ģertrūdes ielas stūrī un tev pretī ir māja ar numuru 68, tad esi pareizajā vietā.